Vecs vīrs reiz pa plašu lauku gāja, kad te pēkšņi zirgs, ne jau tāds parasts kumeliņš, bet īsts sirmgalvis ar bārdu līdz zemei, iznāk tam pretī un šņāc kā vētra: "Stājies, cilvēk, tev nāve priekšā! Vakar man auzus noslēpe, un tagad es no bada traki dusmīgs." Vīrs berzē degunu un saka: Nu, zirga tēti, es jau tikai aplūrēju, vai peles nav ielīdušas. Nekā, tu mani badā atstāji. Nu gatavojies, tev gals klāt. Vīrs nosmīna un nomurmina: kas spēcīgs, tas lepnāks, bet kas gudrāks, tas ilgāk dzīvo. Un nu šis lūdz zirgam: pirms gals man klāt, ļauj, lai es pie tavas astes mirstamo sveci nomēru. Tā jau tāda sena pieklājība. Zirgs skaļi šņākādams atļauj arī. Vīrs izvelk kreptīgu mērkoku, aptin zirgam asti ap roku un sāk tik mērot un mietēt, pierē murminot: kas stiprs, tas taisns, bet kas gudrs, tam padoms. Beidzot zirga aste čarkšs un nokrīt. Zirgs iezviedzās no dusmām un prom jo prom, tik putekļi vien. Vīrs smejas, bet ilgi ne. Pēc brīža klajā laukā saskrien vesels bars zirgu, sirmi, raibi, veci, jauni. Tie ieraudzījuši bezastes bēdabrāli un tūdaļ nolēmuši vīru piebeigt. Vīrs, nabadziņš, pa āboliņu, pa daģiem un tik eglē augšā, ko tur lauka vidū nejauši atradis. Zirgi ilgi gudrojuši, kā to vīru dabūt. Beidzot viens svarīgs ērzelis nospriedis: kāpsim viens otram mugurā līdz galotnei. Bezastēnais zirgs tūdaļ pirmais nostājies pie egles stumbra, jo bez astes dzīvot kauns, un citi kāpa augstāk un augstāk. Drīz jau pēdējais zirdziņš ar zobiem pēc vīra tiecās. Vīrs nosvēries un čukst ausī tam pašam augšējam: brālīt, ko tu ar viņiem dalīsies? Kamēr pārējie košļās manu gaļu, tu te viens pats varēsi kā saimnieks mieloties. Tik pirms kod ļauj ātri to mirstamo sveci pie tavas astes nomērīt, lai man pašam taisnība zināma. Zirgs, godīgs kā zirgs, atļauj. Vīrs izvelk naželi, knips, aste nost, un viņš to asti lejā met. Re, plikaste, tavējā. Bezastēnais zirgs lecot pēc astes izjauc kalnu, un viss zirgu tornis brakšķot sabrūk zemē, kā miežu kaudze vējā. Tie tur krituši, stabulējuši un ar kakliem sagājuši šķērsām, kas varējis, tas prom joņojis kā vējš, un no tā laika zirgiem kakli pabiezāki, bet vairs nekad augšup viens uz otra nekāpj un pie astes līst neļauj, gudrāki palikuši.